grupām parasti tie pašnosaukti albumi ir tie vissūdīgākie. Divus gadus gaidījuši to silbu albumu. Liekas, tas jau man vairs tā interesi jau bišķi ir izdzisusi, jā. Visnībā būtu labi, brutālais desmitals nodalē lamas ir tādām mūku čentiem, mūku skaņām. Es izsveicināt celinieki. Iekārtojies ērti, jo šis ir 3M podcasts. Sveiciens visiem, te atkal Solīs, ar mani kopā, protams, atkal Renārs. Čau. Un šodien 3M podcasts epizode numur 90. Nu, esam jau gandrīz vasaras pusē vispār, atkal tās visās trakās lietas it kā drusku norimstās, bet tā palielam tāpat nav skaidrs, kas tur īsti notiek, nu, kas vispār jauns, kas vecs, kā pats. Man, teiksim, pārsvarā viss laiks paiet mācībās un sāk jau bišķi atslābt un mazliet arī jau pavadīt brīvo laiku, teiksim tā, un jau vēl neesmu bijis uz nevienu koncertu, bet jau sāku skatīties, uz ko varētu drīzmā, jo tagad jau īstenībā ir atsākušies visu kaut kādi, bet man liekas cilvēki ir diezgan iesaiņojušies un pieraduši pie tā, kad nekur nebija jāiet īsti un tā kaut kā to pašam. Jā, nu, interesanti par tiem koncertiem, es tā godīgi sakot, vēl pat neesmu neko skaties un meklēts, es tikai zinu, ka tas bija kaut kādā varbūt jūnija sākumā, iespējams, kad grupai Varengsnort bija tāds tā saucamais livestreams un tas tā īstenībā patīkami pārsteidza, jo nu, ļoti kvalitatīvi tas viss bija reāli, neizskatījās pēc kaut kāda tiešā livestreama, izskatījās jau kā super labi uzproducēts, kaut kāds vienkārši dzīvā koncerta ierakstie, vairākie kameru rakursi, nu tas bija tā diezgan superīgi, un cilvēki izskatījās, kā arī bija, un vispār par neko citu, nu nav tāda info, nu kas tur vēl tāds tagad tuvākais plānojas. Jā, nu, vispār par to Varengsnort koncertu, tur arī preternaturāli uztais, tas notika Melnajā piekdienā, un jā, nu, tas tāds šķita, ka no tā varēja vispār kaut ko aizgūt arī priekš nākamajiem koncertiem, bet jā, par nākamajiem koncertiem runājot, kas tuvākajā laikā, nu, uzstāsies, piemēram, tur vietējā grupa Pamirt NASA, tas būs 9. jūlijā, Amon Amarth 13. jūlijā bija paredzēts, bet to laikam pārcēlu uz nākamo gadu. Nē, tas vispār sviests ar to Amon Amarth, es nesaprotu reāli, es it kā esmu tas naivais, kurš līdz pēdējiem ticēja, bet es reāli šito nesaprotu un organizatoru puses tāda mazliet cūciska rīcība no vienas puses, tāpēc, ka nu, reāli cilvēki uzdot jautājumus un prasa, un reāli nekādas publiskās atbildes nav. Oficiālais paziņojums tikai divas nedēļas pirms reāli tam koncertam bija jābūt, un biļetes joprojām tika tāpat pārdotas. Nu, es saprotu, ja tu esi no Rīgas, varbūt tevi tur tas īpaši neuztrauc, tur pārceļ viņu vai atceļ, tu vari arī aiziet citā datumā, bet nu, mēs jau par to runājam, ir arī cilvēki, kas brauc no citām pilsētām, varbūt no citām valstīm, kuriem pat pasūtītas viesnīcas un visādas tādas štelvas, un jā, tas tā nebija pārāk smuki, tā kā, man liekas, nu, es nezinu, citās valstīs it kā es tā baigi neskatījos, bet, nu, tur jau iepriekš bija jau labu laiku paziņots, ka tas viss ir atcelts, ne? Tā viņš ir. Bet īstenībā viss kaut kur tam ar tiem koncertiem un tu pārcelšanu problēma citās valstīs, domāju, arī, un jā, tad 17. jūlijā Republikā, tas ir Rīgā uzstāsies Overcast, Train un Senkara, tas ir arī vietējās grupas, it kā pasaukums sauc Dark Metal Night, un tad dienu vēlāk 18. jūlijā uzstāsies Severlust, arī Republikā, tad kas tu vēl, Tesa, augustā uzstāsies pirmajā un kaut kādā laivārta un tālāk jau tur par augustu patreiz nav plāks runāt. Bet nu, ja mēs tagad pastāmies uz tiem koncertiem, kas notikuši ir bieži kaut kādu tur Republikā daži koncerti, piemēram, Jūdas Graši uzstājās, Amorālā psihoze uzstājās NASA,
Jā, nu, kaut kas bišķi sāk notikt. Kaut kad Hārtā arī uzstājās Republikā. Terror Activators. Nu, tādi riktīgi mazie koncertiņi notiek. Vispār par tiem koncertiem no tādas citas puses varbūt drusku. Arī tāda diezgan interesanta ziņa, kuru es tā godīgi sakot līdz galam arī īsti neizpratu, ir tas, ka grupa Suicide Silence ir, nu, ir vai bija pasludinājuši savu tādu saucamo virtuālo pasaules tūri, kas jau atkārtojas, liekas, drusku dīvaini. Es nezinu, kā tur to īsti visu var tā nokontrolēt. Viņi kaut kā bija skaidrojuši, ka tur ir kaut kāda tā, kā viņi saucas, neatceros, geofencing vai kaut kas tāda sistēma, ka tu vari nopirkt reāli biļeti tikai tad, ja tu atrodies tajā teritorijā, un tad tu tā kā nokļūsti tajā virtuālajā telpā, un viņi tev nospēlē to koncertu. Kaut ko esi par to dzirdējis vispār? Jā, es redzēju viņiem, ka tur bija vairāk sietas, bet es nesaprotu, tas ir tik stulbi un absurdi tādā ziņā, ka, nu, ja to attālinātu var pieslēgties, tas jau tieši labi, ka jebkurš var pieslēgties, kāpēc ierobežot to procesu, ja, nu, teiksim, nu, mēs atkal esam apdalīti tādā ziņā, bet, nu, it kā, es nezinu, caur internetu jebkurš var skatīties, kāpēc to nedarīt, nu, viņi vienkārši paši sev apgrieza kājas man šķiet, un, nu, kur tur, tas jau, zin kā, tipiski kā metālā pasaules stūra, tas ir Amerikā un vēl dažās vietās, un tas ir galīgi absurdi. Es nezinu, man vienkārši uzreiz, kā es redzēju tos, teiksim, to štatus, un ko viņi tur pasludināja, kur viņi uzstāsies, man pazuda visu interesu. Jā, nu, tā teikt, laikam, katrs pelna kā māku, un ziedojuma burciņa slinks video aprakstā. Un, bet vispār, man liekas, ka viņi vienkārši tādā veidā mēģina kaut kā personalizēt, varbūt, zini, to fanu pieredzi kaut kādā ziņā, ka tu vismaz tā kā jūties, nu, kaut kādā veidā tā īpaši un speciāli, un tur it kā bija kaut kāda ziņa par to, ja tu nopērsi to biļeti, tad tu dabūji tur kaut kādu linku uz ekskluzīvo webstoru, kur tu vari nopirkt kaut kādas arī limitētās merča lietas, un tādā ziņā tas viss man liekas, bet, nu, nezinu, kā viņam tur tas viss sanāks, principā jau likās tādu drusku dīvaini tomēr tas viss, bet laikam, ka vispār labākā un pozitīvākā ziņa ir tā, ka festivāls Zobens un Lemes, nu, it kā notiks, tā kā tas ir forši. Jā, nu, tādā ziņā labi, ka viņi tur tomēr mēģināja pārcelt uz to augustu, nevis pārcelt uz nākamo gadu vai atcelt vispār, jo, nu, tas beigās varbūt tas sanāks kā pirmais nopietnais festivāls pēc visu šī garā slimošanas procesa, ja to tā var nosaukt. Jā, un vispār laikam mēs tā uzreiz tad sākām par visu, ko runāt, tā īsti pat neieskicējot to šodienas struktūru, tad lietas laikam būs mazliet pamainījušās, tad tas kā parasti paliek, kā vienmēr parunāsim kaut ko par jaunākajiem pēdējā mēneša laikā iznākušajiem albumiem, tad varbūt pamēģināsim drusku tādu paeksperimentēt nelielu debijas segmentu, saucamā grupu cīņa, tad mīļāko, jeb top 5 labākās, mīļākās metalcore grupas, un tad nobeigumā kaut ko parunāsim tā abstraktāk par lirikām, par liriku nozīmi mūzikā un par visādām tādām lietām, laikam, ka tā mums šodien kaut kā tad sanāks. Jā, tad jau varam arī varbūt sākt ar tiem pēdējā mēneša relīzām, kas ir iznākušas. Man vispār šķiet, ka šajā mēnesī jūnijā iznāca pārsteidzoši daudz īstenībā vietējās relīzes, un man vairāk tādas piefiksētas nekā ārzem īstenībā, kas ir neierasti, bet jā, no ārzemniekiem, nu, kas tāds varētu būt vērā ņemams, metalcorist The Ghost Inside izdeva self-titled albumu, tas viņiem tāds tā kā, nu, var teikt, atgriešanās albums, jo, nu, pēc viņiem tas smagās avārijas, kas notika, man liekas, 16. Gadā vai kad, varbūt tās vēlāk, es gan jau ka jauc, un jā, viņiem pēdējais albums bija 16. Gadā, un tad viņiem tāds, nu, diezgan jaudīgs it kā atgriešanās albums, bet to, nu, man šķiet, ka viņiem tas skanējums vienmēr tāds viendabīgs, un, nu, tas albums Septuins, kā tā kā varētu iztēloties, ja
ja zināt to grupu. Un tad, jā, nu vēl Mushroom Heads pēc vairākiem gadiem ir izdevuši albumu ar nosaukumu A Wonderful Life. Nu, man tā kā prasītos vairāk, kad ir tās, teiksim, tāds tā kā creepy un dīvainas skaņas, viņam parasti raksturīgi bija tāds tā kā mazliet baiss tāds vai tāds, nu, uz to pusi tāds viņam bija skanējums parasti, bet šoreiz viņš tāds ļoti tāds nopucēts šķiet, bet, nu, var redzēt, ka vairāk ir ieguldīts tajos gan videoklipos, gan mūzikā, nu, tad kopumā diezgan interesants albums. Kas tev tur tāds varbūt piefiksēts? Nu, šomēnes, laikam, vispār tā sanāca izpildīt pagājušā mēneša tādu uzlikto mērķi, noklausīties tur maksimums 3-4 tikai jaunus albumus, un jā, man liekas, ka būs vispār tāda pirmā reize, kad mums sakritīs tā, ka mēs abi esam dzirdējuši tos no albumus, no abi kopā, tā kā par tiem albumiem, ko mēs runāsim, visi mums pilnībā sakritīs, un jā, īstenībā tā interesanti, ka tu to saki par Ghost Inside, es biju tā kā gaidījis no tevis īstenībā pavisam citādāku viedokli par to, un man liekas, ka es būšu tas ļaunais cilvēks šajā te visā, jo man arī it kā, nu, varbūt tā var arī drusku vairāk kaut ko citiem pastāstīt, kas nezin par to viņu situāciju, kas tur īsti atgadījās. Jā, nu viņam bija viņi bija tā kā tūrā, cik es saprotu, un tas, viņam tas savs busiņš bija, un tur ir sanāca avārija, kurā aizgāja bojā šoferis, un visa grupa izdzīvoja, bet tur, teiksim, bundzinieks palika bez kājas, un tur diezgan smags viņam tas rehabilitācijas process visai grupai bija patiesībā, un tur diezgan, nu, tā nopietna tā avārija bija, un jā, nu tad ilgs laiks pagāja, līdz viņi varēja tā kā mēģināt tur spēlēt instrumentus, koncertēt, un jā, nu tas tāds ļoti ilgs process viņiem bija, un tagad, nu, redz, kā, nu, teiksim, tas albums, man liekas, tieši ar to visu emocionāls, ka tas ir balstīts, nu, neteiksim, balstīts uz to, bet nācis līdz ar to, un tā kā tās dziesmas ir par to visu viņu cīņu, un tam līdzīgi. Diezgan forši, ka bundzinieks ar spīti tam, ka zaudējas kāju, viņam tur ir tāda, nu, forša pēdiņā sistēma uztaisīta, ka viņš tik un tā var tos pedaļus padauzīt ar kājām, tā kā tas ir baigi forši, bet par albumu runājot, jā, es īstenībā varbūt biju gaidījis kaut ko pēc tādas situācijas drusku vairāk, varbūt, es nezinu, tās tīpaši tās lirikas, man likās, ka viņas ir tā, varbūt drusku, tā teikt, pa tiešo, pa degu, nu tā pārāk tieši un drusku varbūt banāli, tas viss ir pateikts, man liekas, ka tomēr, nu, viņi noteikti ka varēja kaut kā varbūt drusku, nezinu, poetiskāk, orģinālāk tādām tēmām pieiet, jo, nu, no vienas puses, protams, tā situācija ir saprotama, un, bet, jā, es nezinu, man ceturtā dziesma, ja nemaldos, bija tāda forša pasmaga pressure point vai kaut kā tā viņu sauca. Un, nu, it kā melodiski, lipīgi tādi no vienas puses piedziedējami, varbūt, ka tur arī vajadzīgas vairākas reizes, lai tas viss aiziet, bet tāpēc pirmās reizes tā kā palika drusku tāda, nezinu, mazuma piegarša pēc tā visa. Jā, nu, vēl kas vērā ņemams, man liekas, šomēnes bija Lamb of God, man liekas, ka viņš šomēnes, nu, jūnijā iznāca tomēr, ja. Nu, kādas tev domas par viņu vispār? Nu, ja tu noklausījies. Jā, es atkal esmu sliktais policists laikam, jo zini, kā pēc tā viņu EP, kurš viņam iznāca 15. vai 16. gadā, kur Rendijs tā sāka arī vairāk varbūt tīro dziedāšanu paeksperimentēt, man liekas, ka viņam varbūt tādā virzienā drusku maukstā mazliet, nezinu, vieglāk un melodiskāk, bet šis tā padrošo, it kā nekas baigi iepriekš nedzirdēts, varbūt labāka produkcija, bet godīgi sakot, nu, pēc tās vienas reizes es viņu noklausījos, un kā vienmēr zelta likums par albumu nespriest tikai pēc pirmās reizes, bet nebīsnībā tādas dziesmas, pie kurām baigi gribētos tur atgriezties, nu, maksimums divas vai pat vienu tikai, bet tā es nezinu, nu, jā, viņam tur parādījās kaut kādi atkal eksperimenti, tur vienā vietā kaut kā izklausījās viņš pēc tā Pete Steele no Typo Negative, tad tur vēl kaut kas jauns parādījās, bet tā kā drusku gribējās varbūt tādu vairāk tīro dziedāšanu, un
nezinu, mierīgāku Lamb of God, kas nav varbūt īsti tāds viņu lauciņš, nu, nezinu, kā tev. Jā, nu, man īstenībā diezgan dalīts domas par šo albumu, jo, nu, pirmās, man liekas, man katru reizi jūs vairāk, nu, katru reizi, kā es noklausu šo albumu, man aizvien mazāk viņš patīk, godīgi sakot. Nu, man patika tas, ka viņš ir smagāks nekā tā kā pēdējās relīzes, jā, nu, šķita, ka viņi tā kā sāk varbūt atgriezties to smago pusi, bet jūs vairāk sāk klausīties, jūs vienkārši saprat, ka tas tikai ir konkrētā, varbūt gabalā saklausāms un patiesībā tur ir, nu, tas pēdējā laika standarts, kas viņam ir, jā, nu, es nedomāju, ka tas ir self-titled albuma cienīgs, jā, nu, teiksim, man nenormāli patīk tā dziesma Resurrection Man, jā, nu, tā ir, viņa pilnīgi sajūta, ka tā dziesma ir no Ashes of the Wake albuma, jā, nu, viņa tāda riktīgi agresīva, un tur ir tie, tam līdzīgi tie rifiņi un tam līdzīgi, bet pieņemsim tā pēdējā trešdaļa, kur ir kaut kādi viesu vokālisti un tam līdzīgi, man galīgi neinteresē, nu, tad pilnīgi augsts sajūta par to visu, un jā, beigās es vienkārši laikam sapratu, ka man viena dziesma no tā visu reāli patīk. Jā, īstenībā man tieši pretēji uz beigām tas albums likās varbūt drusku interesantāks, tur bija Justin no Hatebreed, tad arī Testament vokālists, bet tā interesanti, ka tu saki par to, ka nu, nav varbūt cienīgs pašnosauktajam albumam, jo ir jau izveidojies tāds viedoklis, ka grupām parasti tie pašnosaukti albumi ir tie vissūdīgākie. un jā, nu tas, protams, ar saviem izņēmumiem, bet tā pirmās grupas vismaz, kas nāk prātā, nu laikam palielu un tā arī sanāk. Bet nu tā, protams, tā gaumes lieta un tur strīdēties nav baigi jēgas, bet jā, vispār... Ja kaut kas tev vairs nav par šo albumu, tad varbūt... Nu jā, nu es noteikti ieteiktu noklausīties to Resurrection Man dziesmu. Nu, man vismaz pirmo reizi, kas noklausījies, man bija žoklis vaļā, liekas, viņa tik forši gabals. To noteikti visiem jānoklausās, kuriem patīk Lamb of God. Nā, starp citu, vēl jā, par šo albumu mēs laikam to nepateicām, bet nu, to tāpat visi gan jau, ka zin, bet Chris Adlers nav vairs šajā albumā, ir jauns bundzinieks un... Nu, palielam jau, ja nezinātu, laikam nevarētu baigi to atšķirību pateikt, jo viņš tāpat mēģina, protams, kaut kādā savā ziņā tur pieturēties pie tā iepriekšējā stila un, jā, nu, tur tādā ziņā, protams, ka nav kur piesieties visi instrumenti, tur ir, nu, visi ir meisteri, protams, savā lietā un, nu, tādā ziņā, jā. Tur, protams, ka nav kur piesieties. Jā, nu, tad ir tāda grupa Grūsam, viņi... Principā ir grupas Def klons, var tā teikt. Nu, viņi apzināti atdarina to Čaka Def grupu un visās iterācijās principā. Un viņiem bija relīze no Splits ar grupu Exhumed, saucās Twisted Horror. Un viņiem tur bija pāris dziesmas. Un, nu, es teiktu, ka viņi skan tā kā... Scream Bloody Gore albumā, Def albumā, un jā, nu tas tāds varbūt tās, ko vienai reizē noklausīties, ja patīk Defs. Un kas vēl no ārzemniekiem, nu man tāds vērā ņemams bija no grupas Make Them Suffer albums jaunais How to Survive a Funeral. Nu tāds tīzls nosaukums, bet albums tie ir normāls, un nu Make Them Suffer ir austrāļu metalcores, un viņi tādi diezgan saudabīgi patiesībā, vismaz viņu pirmajos albumos noteikti, bet nu, par šo grupu es vēlāk bišķi parunāšu. Un tad varbūt tas, nu, vēl viens ārzemnieks, mums ir The Acacia Strain, es nezinu, es minēju, bet man šķiet, ka nē, jo viņi izdeva vēl vienu dubult singlu, kuram nosaukums ir Y, tātad beigās, ka mēs visu to singlu saliekam kopā, tur sanāk vārds Decay, un cik lasīts ir portālos, tad viņi izdos albumu Slow Decay, bet nu, tas, ko es uzzūku no šiem singliem, ka viņi ir principā nu, tādi palikuši tādi nopietnāki, smagāki un tādi, nu,
tad drūmāk, ja agresīvāk, nu man vismaz tā šķita, ka tās dziesmas nu, tādas bija, nu, jo viņi ir tādi diezgan raksturīgi, ka viņi tāds, nu, nenopietnas tāds muļķīgs deathcore viņiem ir bijuši, bet šis tāds, šie singli man domas par viņiem pilnībā ir mainījuši, un es nu, nepazietību gaidu to albumu. Man neskāpēc likās, ka tas jau bija pagājuši mēnesis, kad viņi to izdeva, vai tā vienkārši tāda sajūta ir, jo jau pēdējā pusgada laikā, man liekas, katrā epizodē par viņiem runā, un tas viss kaut kā sapūst kopā. Nu, varbūt, jā. Viņiem, man liekas, ik pēc mēneša ir kaut kā iznāca tie dubult singli. Un, jā, man liekas, mēs kaut kādā brīdī varbūt par šā grupu runājumu. Es neatceros, nu, tieši par šo singlu. Nu, savā starpā nu, varbūt, ka jā. Jā, jā, jā. Bet, nu, tad mums ir vēl dažas relīzes no vietējām grupām. Paga, vēl, nu, vēl ir viena palikusi tāda mini. Okay. Tu vakar to noklausies, to Splitu Black Alter. Es viņu šorīt noklausījos, jā. Nu, komentārs īsts vai garš, kā tev patika, nepatika? Jā, man patika, man patika tīpaši pirmā puse, no kāds sauc viņu Black Alter, jā. Jā. Jā, nu, tāds interesants black metals, tad man patīk, ka tā skaņa ir skaidrs aprotama, bet kaut kādu, es nezinu, man tieši izcēlās tie instrumenti, kā tie tur tika pielietoti. Es pat nezinu, es spētu viņu nosaukt par tīru black metalu, jo viņš tāds diezgan saldabīgs, tas skanējums viņiem. Jā, no pirmā puse, un tas ir tas zelts, man liekas, šajā tas Split albuma, un es vispār, tas man liekas drusku izmainīja vispār šo te uztveri par Splitiem, un tiem, kas nezinu, kas ir Splits, tas ir tāds mazs albums, kurā divas vai pat vairākas grupas tā kā saiet kopā, saraksta, piemēram, viena grupa trīs dziesmas, otra grupa trīs dziesmas, un saliek to vienā albumā. Un attiecīgi uz platas, piemēram, vienā pusē būtu viena grupa un otrā pusē otra. Un šajā te gadījumā arī ir tā, ka pirmā pusē ir poļu black metal grupa Black Alter, kuriem ir trīs dziesmas. Un otru grupu, ja godīgi sakot, es nezinu, nebija slikti, bet tikai varbūt atmiņā paliekoši. Un Splita nosaukums bija kaut kāds Deus Inversus, bet jā, tā pirmā puse man baigi patika, tāds likās rituālistisks black metals ar kaut kādiem pat nail tādiem atmosfēriskiem elementiem un tas riffs, kas tur iet visu fona garumā, es viņu tūlīt uzslēgšu uz telefona labākajās black metal tradīcijās sudīgā kvalitātē, nu bet tas tāds mazs tīzerītis, protams. Nu, ja tas riffs neliek jums vienkārši to black metal, es saju, fuck. Ja jums tas riffs nerada black metal sajūta, tad es reāli nezinu vienkārši, kas to jums spēs radīt, jo tiešām tur ir tas tāds, tāda, nezinu, ļaunuma sajūta, un black metal cienītājiem noteikti, ka tas pavisam noteikti ir jāievērtē, bet kas tad tur no pašmāju mums ir? Jā, tas ir, man liekas, radījusi lielāko black metal sajūta. Tas nebija speciāli. Jā, nu tad... Nu, no vietām grupām grupa nekad izdeva EP ar nosaukumu Kausus, nu tā kā Causus, jā, 19. jūnijā. Un tas tāds, man pat grūti viņus īstenībā norakstrot, tas varētu būt tās tā kā, varbūt, nu teiksim, tāds kaut kāds crossover punks, black metals, nu tāds, nu, tad, nu, principā hardcore, teiksim, tā tas būs vienkāršāk, un, nu, tur četras dziesmas tikai tāds īsti sāpē, bet, jā, nu, man šķiet, ka to vajadzētu noklausīties, tā pašiem spriest, man tā grūti nokomentēt par šo īstenībā. Un tad vēl 31. maijā mēs šo albumu izlaidām, kā jau man liekas, bijis ar visiem šīs grupas albumiem, mēnešu apskatos. Grupa Salna izdeva albumu Baltā vilka gaudās, Sirmais mešs. Nu, manuprāt, šis albums, nu, teiksim, savā skanējumā viņš tagad ir atkal kā pirmais albums, bet tā agresija bišķi nogriezta nav. Tā kā, vai tas smagums nav tās kā pirmajā albumā. Nu, es viņu visu nepaspēju noklausīties, bet es domāju, ka Salnai noteikti jādod iespēju. Un tur, protams, atkal ir visas tās foršās vokālis, kur tā kā skaidri viņš tā
un tā, var teikt, ar ļaunu skanējumu un saka tās lirikas un tam līdzīgi. Un tu Salmu sanāc tev paklausīties? Jā, nu es biju baigi pārsteigts atkal, kad tu man viņu atsūtīji, tas bija baigi negaidīt, un šis te pavisam noteikti bija mēneša highlights man personīgi, un īstenībā pirmā reize viņu klausoties, varbūt pirmās divas dziesmas kaut kā tu ej iekšā un liekas, ka jā, nu te varbūt ir jau kaut kas atkārto, nu jo tik bieži jau te albumi iet ārā, jau liekas, ka varbūt nav nekas jauns, ka kaut kas jau iepriekš dzirdēts, bet jo dziļāk tu ej tajā albumā, jo labāks viņš noteikti paliek, parādās jaunas idejas gan instrumentāliski, gan arī no vokālu puses, jo vispār forši parādās drusku tāds vairāk, varbūt tipiskāks, tāds ķērcīgāks black metal vokāls, kas baigi patika, un ar albumu Pavasari man arī bija tā, ka pēc pirmās reizes man viņš neaizgāja, bet ar laiku patika arvien vairāk un vairāk, un šitas te, nu, baigi labs albums no liriskās puses, protams, kā atkal ir interesanti, tu pat dažreiz vienkārši tajos vārdos klausoties īsti pat aizmirsti par tiem instrumentiem un mēģini saprast un tā izvizualizēt sev, par ko tās dziesmas īsti ir un vispār, nu super. Vienīgi varbūt kaut kādā punktā, nu šis te skanējums tomēr paliks, nezinu, garlaicīgs vai kaut kā tā gribētos no viņa dzirdēt tomēr tādu agresīvāku, tādu augstāku black metalu reāli, tas būtu, man liekas, arī baigi stilīgi, bet šis albums super visu cieņu. Jā, man patika tīpaši tas, ka atkal ir tās atskanīgās bungas atgriezušās šajā albumā, kas bija pirmajā albumā. Un jā, nu tad laikam vēl paliek kaut kāds uz rudenim albums, es pieļauju. Tad varbūt tās būs kaut kāds smagums bišķi vairāk, bet nu, tas tā. Ā, bet zini, kas vēl bija par to albumu? Es īstenībā aizmirsu ierakstīt to fragmentu, bet labi, es viņu pamēģināšu tad pēc tam pēcapstrādēt, ielikt pa vidu, lai arī cilvēki dzird, bet tur bija tāda viens tāds skaņu efekts kaut kur pa vidu ielikt dziesmas sākumā, kas nereāli atgādina kaut ko 100% dzirdēt, un es nevaru saprast, vai tas ir kaut kāda Runescape dziesmiņa vai kaut kāds burzuma covers, nu īsti laikam, ka nē, bet tas bija kaut kas super dzirdēts, tādas skaņas, es nezinu, vai tu tagad tā saproti, ka es par to runāju, bet tad, kad es ielikšu, tu varbūt noteikti. Man šķiet, ka tas varētu būt kāpēc bijis kaut kāds burzums, es nezinu, varu spēlēs jau arī visā tās kaut kādās RPG spēlēs šitādas skaņas parādes, nu tad es piekrītu par to Runescape vai kaut kā tā, bet es to spēlēs spēlēs, tāpēc es nevaru īsti. Nē, nu jā, nu tas nav baigi svarīgi tāda mana stulba asociācija vienkārši, bet vispār, jā, vēl bija kaut kas, ko tāds, tā saucamies, paletes attīrītājs, ko tu man sūtīji, tāds instrumentālais. Jā, grupa saucas Mēnesputni, viņiem ir, es esmu savs. Man liekas Mēnespurni. nē, Mēnesputni, un viņiem iznācis debijas EP, nu, teiksim, viņš oficiāli vēl nav iznācis, viņš iznāks 8. augustā, bet ir iespējams no viņiem iegādāties fizisko formātu un tikt pie šīm dziesmām. Un jā, nu, tur vienkārši viņiem ir jāsazinās Facebookā vai tam līdzīgi. Un nu, man personīgi šis albums laikam šomēnes izcēlās, viņš tāds, nu, kā jau Sols teica, ka instrumentālais, tāds palicis attīrītājs. Nu, man personīgi tas atmosfēriskais skanējums, kas tur ir, viņš man ļoti asociējas ar tādu tā kā vasarīgu noskaņu. Nu, man liekas, tāds, šis būtu tāds albums, ko es vienkārši braucot pa mierīgo vasarā to ciemestu mašīnā un tā paklausītos tāds, nu, man ļoti patikušas albumas, tā grūti, teiksim, verbāli noraksturot, kā viņu tur sanāktu katram ostverti, bet es domāju, ka šim noteikti jādod iespēju. Šitā tā Spotify un Bandcampā ir kaut kādi singli pieejami, bet ne visi tieks ar albumā, un viņiem tie Spotify ir arī kaut kādi singli ar vokālēm, bet viņi ir no instrumentālā grupa. Un tie EP ir tikai instrumentālās dziesmas. Kāds tev vispār domas par šo EP? Nu, bija forši, ka tu esi daļa no tādas elites grupas, kas var noklasīties albumu pirms oficiāli viņš ir vēl iznācis. Un, jā, nu, tā forši laikam jau, ja
tā viņu klausīties, tā kā tu saki, kaut kur mašīnā varbūt uzslēdzot vai kaut kur fonā, tad es pieļauju, ka jā, viņš tīri labi strādā, bet man ar to instrumentālo mūziku ir kā ir, tā diezgan problemātiski, bet nu, tā atmiņā visvairāk laikam ģitāras palika, pirmā dziesmā tur bija tāds labais solo uz beigām, tad kaut kāda trešā, ceturtā dziesma likās, ka kaut kā pa garu viņai ievilkt, bet tad atkal sāka parādīties tādas interesantās ģitāras daļas, kas atkal tā kā atgrieza to uzmanību. Nu, tāds foršs savā ziņā es piekrītu, ka tas tāds vairāk atmosfēriskāks albums kaut kur uzlikt fonā, lai radītu kaut kādu noskaņu, varbūt kaut kā tā. Jā, un tiem, kuriem vajag kaut kādus žanrus, lai saprastu, kāda ir mūzika, nu tas varētu būt tāds tā kā roks, post-roks, brīžiem pat varbūt post-metals, bet nu, jā, kaut kā tā. Un tad es domāju, ka nu, izteiktākajiem šī mēneša albumiem, relīzēm, tas arī būtu vispalielam. Nu, vienīgi vēl tā vietējā grupa Sankara 20. maijā izdeva albumu, EP izdeva Songs of the Dead. Es, man liekas, vienkārši nebija ieminējies iepriekšējā mēnesī, kaut kā pamanīja, man liekas, tikai jūnijā. Bet, nu jā, tas ir tāds tā kā dūmīgs, dūņains metāls ar sievietes vokālēm, nu, līdzīgi skan grupai Candlemass. Ja kādam kaut kas tāds interesē, tad var atrast gan Spotify, gan Bandcamp, bet, nu, Spotify vairākas ir tādas grupas ar tādu nosaukumu Sankhara, un tad, jā, vienkārši Bandcampā, man liekas, pasīgi. Bet tā ir latviešu grupa? Jā, tā ir latviešu grupa. Un dzied latviski, angliski? Angliski. Ok, nu labi, būs jāievērta, bet Dalai Lama nebija gadījumā arī kaut kādu albumu savu izdevis. Kāds Dalai Lama? Nu, īstais Dalai Lama, es biju dzirdējis, ka viņš šit kā izdot savu albumu. Tas, protams, nav laikam atmosfēriskais black metals vai tur brutālais death metals, bet es labprāt īstenībā paklausītos. Man liekas, ka Dalai Lama sen ir miris. Es nezinu, vai viņš ar kaut ko izstāt. Īstenībā būtu labais brutālais death metals no Dalai Lamas ar tādām mūku čentiem, mūku skaņām. Es labprāt kaut ko tādu paklausītos. Starp citu. Ir šitas te ir tāda grupa Being as an Ocean. Un, nu, tas ir tāds tā kā hardcores un tāds post-hardcores. Nu, tā ļoti jocīgi. Nu, viņiem, teiksim, viņiem ir agresīvi instrumenti un agresīvs vokāls. Tur bija, nu, teiksim, tā grupa ir raksturīga ar to, ka viņi, teiksim, lasa dzejoļus, jā, vienkārši, nu, nevis tā kā dzied, bet pārsvarā runā dzejoļus, un tā kā mūzikas pavadījumā, jā, un tur vai arī bļauj tos dzejoļus un tamlīdzīgi, un viņiem ir vienā no pirmajiem albumiem dziesma, kur vienkārši Dalai Lama runā, un viņi tur instrumentus spēlē, pavirš tas arī visu, bet, jā, tā kā, tas varbūt tas kādam interesē. Jā, nu man ir īstenībā vēl viens tāds mans piedāvājums paletes attīrīšanai palicis, un toreiz tu teici, ka tu nevari paspēt uztaisīt kafiju, bet šoreiz gan ir laikam tāds lielāks dusmu izvirdums šajā te visā jautājumā, tā kā es domāju, ka šoreiz tu noteikti paspēsi sev uztaisīt kafiju, tad runa ir par tādu ļoti, ļoti pretrunīgu grupu ar nosaukumu Black Magic SS, un šis te nav gan pēdējā mēneša iznākušais albums, tas iznāca kaut kā tie nemaldos aprīļa sākumā, bet tas, laikam, ir uz doto brīdi mans mīļākais albums šogad, bet tas nav īsti metāls, tāpēc īsti standartiem, laikam, neatbilst, bet kā jau saku, man liekas, viņš ir ļoti vasarīgs un arī atmosfēriks albums, liekas, ka superīgi darētu kaut kādam vakara braucienam mašīnā uz ezeru vai kaut kam tādam. Kāpēc tā grupa ir tik pretrunīga, varbūt jautāsiet, tad viņiem it kā ir kaut kādas tur saistības ar nacismu, it kā, es nezinu, šajā albumā es personīgi neko lirikās tādu nesaklausu, un, nu, laikam tas viņiem tā parādās vairāk kaut kādos sākotnējos albumus, un skaņas ziņā tas ir tāds atkal, nezinu, sektas roks, kulta roks, un varbūt jums tas kaut kā asociējas ar to grupu Assassination, par kuru es te arī fanoju pēdējā pusgada laikā, un Assassination praktiski, nu, ir tās Black Magic SS grupas klons, kas mēģina to stilu atdarināt, bet šajā albumā ir tāda varbūt vairāk 80. Gadu atmosfēra ar tādu
black metāla vokālu kaut kur pa virsu dažreiz, bet, nu, ar to, protams, nepietiek, lai šo sauktu par metāla albumu, bet te ir vairāk tāda tīra, tāda nedaudz pārspīlēta dziedāšana ar tādu 80. Mūziku, trešā dziesma Get Out, nu, fantastiska vispār, un tas dusmu izvirdums, kas par šo te visu ir, tas ir tāda stulba situācija ar visām šīm te grupām, un tā ir problēma, ka tu sāc klausīties tādu pagrīdes mūziku, protams, ja tu esi fiziskā formāta piekritējis, ir tad, kad tu gribi reāli to dabūt, un tu esi nokavējis, un tad tu iei diskogā, tu redzi, ka tie diski ir reāli melnajā sarakstā, jeb nu viņi nav atļauti pārdošanai, kas ir, man liekas, maksimāls stulbums vispār, un kad tu iei eBayā, tad tas uzcenojums burtiski ir, nu, 5-10 reizes, tur kasete maksā, nezinu, 70 eiro, plate maksā no 100-200 eiro, un albums ir reāli tikai nepilnus 2 mēnešus vecs, un jā, tas ir drusku stulbies, varbūt varu reizēm saprast, kad nu, par tādām cenām pārdot tur kaut kādus orģinālos 90. Gadu albumus pirmās preses, bet kad albums šitā cilvēki mēģina uzpelnīties, tas reāli besjārā un slubākā vispār lieta par to visu ir tā, ka man pašam sākas gribēt kaut ko tādu darīt. Un, zini, kā nevienu neinteresē tas, ka tu varbūt, kā tu jūties, ka tu nenopērš to albumu, visus interesē tikai iespējamā peļņa. Teiksim, ja es nopērku to albumu pa 10 eiro, tad es varu nopirkt 5 tādus un beigās pārdot viņus par lielāku cenu, atpelnīt to visu naudu un teoretiski sanāk, ka es esmu to albumu par velti dabūjis un vēl naudu, nu tā kā uz grupas rēķina bez mazvai. Un jā, tas albums tika pavisam nesen pirms pāris dienām tā kā izdots atkal, tiesa tikai plates versijā. Sākotnē viņš bija gan kasetēs, gan diskos, bet jā, nu tāda drusku skumīga lieta, ka ir tādi albumi, kurus tu, nu laikam jau, ka nekad nedabūsi, jo par tām cenām, nu negribas maksāt tādas cenas, ir tīpaši kaut kādiem tur krāniem, kas uzdzentās tās cenas pēc vienkārši pēc savām sajūtām. Tā kā jā, bet es noteikti šo te iesaku visiem paklausīties un kādā karstākā dienā varbūt, kā jau teicu, braucienā uz ezeru, nezinu, braucienā tur pie dabas, man liekas, ka šis te radīs tādu foršu atmosfēru, un ja tu vēl esi te, man liekas, ka tu sauci to par tādu emo mūziku, kam es gan īsti nepiekrītu, bet jā, tas tāds mini rentiņš par šo te grupu. Albuma nosaukums Rainbow Nights. Jā, zin kā braucot uz to ezeru, tāds paklausies mainas putnes un pēc tam uzlūst to Black Magic SS. Jā, nu, es nezinu, zin kā, īstenībā, nu jā, tā ir stulbi, tā ir kāds saki, nu, es arī pat zinu dažus cilvēkus, kur vienkārši pērk diskus un, teiksim, vai arī pārpērk no citiem, kas pārdot, lai pārdotu viņus par lielāku summu, jā. Un beigās jau iznāk tā, ka tās grupas, nu, par to savu mākslu nopelna krietni mazāk nekā cilvēki, kuri nopērk to mākslu. Mm-hmm. Tas ir tā diezgan nepareizi, ja tā varētu teikt. Un, jā. Bet es arī no otras puses drusku nesaprotu to mentalitāti no grupas puses, ja tomēr ir tas pieprasījums, kāpēc tev ir jāliek tās limitācijas un jāliek tās limitētās tirāžas, nu, kāpēc tu to tā kā nevari izprasēt vairāk un attiecīgi arī vairāk drusku nopelnīt, un tas man drusku nav skaidrs, to es labprāt gribētu kādreiz parunāt ar kādu black metāla grupas pārstāvi varbūt par šo te prāta stāvokli, kāpēc ir tā vēlme palikt nu, tik ļoti pagrīdē un tik ļoti uzdzīt to vērtību saviem albumiem, ja reāli tu neesi tas, kas pēc tam dabūj to naudu. Nu, tas tā dīvaini. Jā, zinu kā, bet tas jau diezgan, teiksim, pretrunīgi ir, ja tu te it kā tu izdod mazas relīzes, lai paliktu underground, nu, izdod maz relīzes, lai paliktu undergroundā, it kā, nu, tāds netik zināms, un kad tev it kā nevajag nopelnību tajā pašā laikā, lai uzdzītu vērtību tiem albumiem, nu, tas tā bišķi pretrunīgi. Nu, gan jau par visām grupām to nevar teikt, bet, nu. Bet, piemēram, ko tu domā par, nu, vispār par to lietu, ka ir tādi albumi, diskokā, kas ir tā saucamā melnē sarakstā, kas it kā neatbilst viņu noteikumiem un ko viņi neatļauj pārdot, tur tīri kaut kādas ideoloģijas dēļ. Ko tu par to domā vispār? Nē, nu, man teiks, man ir tikai nācis saskarties ar tādiem albumiem, kuri ir, nu, teiksim, kreisie izdevumi, ja, piemēram,
kur krievi ir kopējuši un, nu, teiksim, kaut kādas testamenta albumus, jā. Nu, būtlīgi kaut kādi tur. Nu, nu tie nav būtlīgi, viņi vienkārši burtiskas kopijas visādas veidos bukleti un diski un viss ir tā kā oriģinālajā relīzē, tikai nav nācis no pašas grupas, jā. À. Un tos neļauj pārdot un, un tas man šeit it kā adekvāti, lai, nu, lai neizplatās tie, tā kā tā. Jā, jā, nu tas, tas ir pavisam kaut kas cits, tur, protams, ka nav kur strīdēties, ja tāda kontrabanda vai kaut kas tāds iet, tā ir, protams, ka pavisam cita lieta, bet reāli runa ir par, par oriģinālu mūziku no grupas, kas nāk, bet vienkārši, kā jau teicu, viņam tur ir kaut kāda nepareiza ideoloģija vai kaut kas sociāli, ne, bet kā politiski nekorekts un viss, ne, mēs šos albumus nepārdodam. Nu, kāda tev starpība, kāda tur ideoloģija mūzika tik? Mm. Nu, nu tā, tā ir reāla cenzūra, tas jau ir tā kā bez mazvai komunismā, nu, vienkārši it kā ir, nu, freedom of speech, kā angliski teikt, jā, bet tajā pašā laikā, ka limitē, nu, tas tā īsti nav normāli, man liekas, tad ir, jā, jā, teiksim, labi, māksla varbūt tas mazliet nodrasts termins, bet, bet māksla jābūt, jā, jāļauj būt, kāda viņa ir vienkārši. Un to ir jāpieņem. Labi, tad mēs esam jau īstenībā pārāk daudz laikam šodien pat veltīšu laika, lai runātu par jaunajiem albumiem varbūt. Tad vienkārši iztestēsim šo te jauno segmentu, paskatīsimies, kā tas ies vai neies. Un te, protams, arī ir iespēja klausītājiem iesaistīties un padalīties ar savu viedokli. Tad tā ideja ir pavisam vienkārša, teiksim, tiek dotas divas grupas un vienkārši jums jāizvēlas, kura jums labāk patīk, viss ir tieši tik ļoti vienkārši, un tad es varbūt dodu tev tādu pirmo izaicinājumu. Es te pēdējās nedēļas laikā esmu tā drusku uz šo te divu grupu viļņa, un man personīgi bija tā salīdzinoši grūti izšķirties starp šo te jautājumu, tāpēc es tev dodu izvēli starp Suffocation un Dying Fetus, kura grupa tev labāk patīk un kāpēc? Dying Fetus, bez šaubā. Okay. Jā, vienkārši, es teiksim, Suffocation nesu tik daudz klausījies. Es zinu par viņiem, un tā, man ir viņa diskografija virtuāli, bet es neesu tā padziļināt klausījies. Dying Fetus noteikti esmu krietni daudz klausījies, un esmu bijis viņu koncertiem, tā kā es noteikti izvēlētos Dying Fetus. Nu, man liekas, tas ir arī tāds tā kā vien no nozīmīgākajiem death metal grupām, nu standarti death metal, vienkārši, mēs iedomājamies death metals, mēs iedomājamies visticamāk Cannibal Corpse, Dying Fetus un vēl dažas grupas, jā. Bet, nu, piemēram, Deaths un tam līdzīgi, un tā kā, jā. Es īstenībā nezinu, es tām baigi piekrištu, man tomēr liekas, ka viņi ir varbūt vienu līmeni drusku dziļāk par tām grupām. Death, tur Cannibal Corpse, tas būtu tāds super, tādas pazīstamās, bet man liekas, ka tomēr viņi ir, nu, vienu soli drusku zemāk, bet tas tā, nu, bet kurš to, piemēram, viņa mīļākais albums? Hmm, man bišķi vajadzēs padomāt. Tikmēr tu varbūt var pateikt, ko tu izvēlētos. Nu, jā, es arī, laikam, galu galā nonācu līdz tam, ka es izvēlos Dying Fetus, jo tomēr es viņus arī vispār, laikam, liktu kā vienu no vispār savām mīļākajām grupām, nu, tā mūzika ir tāda baigi spēcīga un baigi patīk, tāpēc tā izvēle galu galā krita par labu viņiem, jā, un mīļākais albums, nu, visticamāk, ka Reign Supreme, laikam, varētu būt 2012. gadā. Jā, es tikai uzmetu aciju uz viņu diskografijas, lai izlemtu, kur es tikai izvēlu tas albumu, un es īstenībā arī gribētu teikt Reign Supreme. Bet, ja man būtu vēl kāds jāizvēlas, tad es visticamāk izvēlētos nu, viņa pēdējo albumu, Wrong One to Fuck. Mm. Nu, tie ir ļoti labi albumi, liekas, viņi viņiem ir izdevies ar laiku, teiksim, nopucēt to savu to skaņu. Baigi patīk, kā viņi savieno to smagumu ar grūvīgumu kopā, jā. Un ka tas viss tik labi iet kopā un reāli gribas mest leduskapi ārā pa balkonu vienkārši, ka to visu dzird. Jā. Nu labi, nu es tev došu divas grupas, kas vairāk iet uz black metalu, nevis uz death metalu. Nu, bet tas ir pašmāja grupas. Es, respektīvi, es nezinu, kuras pašmāja black metal grupas tu zini, tāpēc es izvēlējos tādus divus drošos variantus. Viens ir Velnazars, kur es zinu, ko es zinu, ka tev patīk, un
Otrs būs Skyforgers. Nu, teiksim, iedomāsimies, tas ir agrais Skyforgers. Un tad tā varbūt tas būtu jāizvēlas no šīm divām grupām, ko tu izvēlotos. Nu, laikam kā arī diezgan vienkārša izvēle, jo varbūt tas Skyforger Black Metal periods nav varbūt īsti mans mīļākais. Man patīk tie viņi arī tādi varbūt pēdējie albumi, tā kā Kurbats, piemēram. Tā kā, jā, es laikam arī ņemšu vēl nezinu, man tomēr. Nu, jā, tas tā, nu, varbūt vairāk liekas, ka Black Metalam atbilstošāk. Mm. Nu, jā. Jā, interesanti. Nu, es, laikam, izvēlētos Skyforgeru, man vienkārši, nu, tā tīri par tiem albumiem runāju, man tieši arī Skyforgeru albumi, tie pirmie visvairāk skan salīdzinoši ar Velnzeru, nu, es vienkārši biežāk atskaņoju līdz ar to, es tāpēc arī izvēlos Skyforgeru. Nē, nu, principā, kā tur ir īsti, nu, tas vairāk Black Metals, laikam, tajā Zemgaļu kara dziesma, pēc tam kauja pie saules latviešu strēlnieki, tur jau sāk pīties iekšā, jau tomēr, tā kā, citi, tā kā, elementi un žandri, nē, to jau par īstu tādu Black Metalu vairāk sauk, manuprāt, jau nevarētu. Nu, nu, jā, nu, tur tā vairāk tas Black Metals ir kā elements nākamies ties albumos, bet, nu, tā, es nezinu, nu, tas jau, tas, jā, tas, kā viņš saucas, tas, pirmais tas demo latviskais būs atskārt, bet, bet, nu, jā, nu, es nezinu, man šķiet, ka tas tāds viens no pirmajiem, teiksim, izcilajiem Black Metal albumiem Latvijā, tāpēc es, nu, man gribējās viņu iesaistīt. Mhm, nē, nu, labi, jebkurā gadījumā gaidām arī klausītāju viedokļus, tad Suffocation vai Dying Fetus un Velnezers vai Skyforger, nu, Black Metal periods, bet labi, tad pārējiem pie mūsu top 5 mīļākajām metalcore grupām un mazliet varbūt tāds ievads par žanru. Nu, iedomājies, ka tagad istabā ienāk tāds apmēram 40 gadīgs čalis tur ar nezinu, grupas Grave, Kreklu, un viņš saka, un tu klausies kaut kādu metalcore, un viņš tev saka, ai, nu, ko tu tur klausies, tā ir tāda mēteņa mūzika ar tur audulīgiem vokāliem, tas nav metals vispār, nu, ko tu klausies, kas tas par sviestu, ko tu viņam atbildi? Es laikam viņam atbildētu, ka mans tops, nu, teiksim, nostiprinātu viņu viedokli. Man tāds, nu, man, es teiksim, es nezinu, man nesanāca tādu baigi agresīvo to topu sastādīt, man viņš tāds, nu, bišķi, tomēr jau tur ir tās stereotipiskās iezīmes diezgan daudz, bet, nu, jā, nu, es nezinu, man vispār, tas tāds, es zinu, kā metalcore jau vairāk, man liekas, ir tāda, tā kā, periods pagātnē, jā, nu, teiksim, tas metalcore tāpatās, ka New Metals, viņš vienkārši sāk pīties visādos citos žanros šobrīd, un, tā kā, nav jau īsti vairs tā, tik vienkārši runāt par metalcore kā vienpusēju žandru. Te laikam ir jāatgriežas drusku pie tās arī elitisma tēmas, par kuru mēs agrāk runājam, un vienkārši nesaku, ka ir jāpatīk tam žanram vai tur obligāti viņš jāklausās, bet vienkārši jāsaprot, ka tas ir tāds, nezinu, tāds paudze vai paudzes lieta vai periods, kas noteikti ar laiku pāries, bet tām grupām ir ļoti liela nozīme, teiksim, tavā muzikālajā attīstībā, un viņas ir tā saucamās gateway grupas, kas tevi ar laiku dabūs pie tām visām smagajām lietām, un, protams, ka, jā, nu, tur ir visādas raudulīgas lietas, un tā vispār, bet žanrs, nu, kā attīstās tur no tādām grupām, kā tur At the Gates un In Flames, nu, tādā rifu melodismu ziņā, un tā kā, jā, nu, es nezinu, man tas bija. Sorry, turpini, jā. Nē, tu turpini, es te pārsraucu. Nē, nu, man personīgi vismaz tas bija noteikti tāds pamats, un pateicoties tikai metalcore un tām grupām, par kurām mēs runāsim, tikai tām pateicoties ir tāds vispār 300 podcasts par underground metalu un par visādām tādām lietām. Un jā, nu, toreiz es, nu, man nebija tā teikt nekāda guru, kas man tur parādītu smagākas lietas, tāpēc es arī klausījos gan metalcore un arī hard rocku, tur Five Finger Death Punch un tādas lietas, un man likās, ka tas ir reāli smagākais, kas ir, un protams, ka tā nav, bet, nu, tu nevari pārmest tam 14 gadīgajam, kas klausās tādu mūziku, vienkārši varbūt nezin par tām citām lietām, ka viņš tur ir kaut kāds
pozeris vai mīkstais, kas, piemēram, nesaprot tur, kas ir īstais metāls, tur īstā gaļa, tā kā, jā, nu, tas tā vispār. Jā. Es īstenībā biju aizmirsis par tām, par to topu tādā ziņā, ka es tādu grupu zināju, bet man liekas, ka es kaut kādu nosaukumu esmu baigi, ka vienkārši ir izkritis no galvas un es iegāju, paskatījos kaut kādu tur laudu vai ir tur labāko metalcore grupu topu un manas visas piecas grupas tur bija, tā kā laikam nekādi baigie pārsteigumi te nebūs, bet jā. Es pieļauju, ka mums viņi būs īstenībā tādi diezgan atšķirīgi. Jā, es vēl gribēju nedaudz paturpināt par to, nu, teiksim, to gateway. Nu, un tas jau tāpat tās kā New Metals, tā arī bija tāda paudzes lieta, kas palielam piesaistīja cilvēkus metālam kā tādam, nu, pakāpeniski, zin kā. Un, un jā, izkartinu no galvas, ko es vēl par to gribēju īstenībā teikt, bet man īstenībā tās grupas, nu, viņas nav nekādas tur nezināmās vai kaut kā tā, viņas lielā mērā ir, nu, zināmas, bet tās, teiksim, tās zināmas grupas, viņas jau parasti ir tieši ar kaut ko izcēlās, viņam bija kaut kāds savs, teiksim, savs skanējums tam tajā metalcore, ka viņš nebija tik tipisks, jo mēs, kā zinām, nu, tas metalcore kā tāds, nu, viņš jau, ja mēs iedomājam šo žanru, viņš, nu, mums uzreiz ir konkrēts skanējums galvā, tas diezgan stereotipisks, vai ne? Un jā, tikko atcerējos, ko gribēju teikt, un atkal aizmirsu. Nē, nu sāksim varbūt, ka atcerēsies, tad droši, ka vienkārši Atceros, vā. Nu, teiksim, zin kā cilvēki var tur, tiem metalcoreiem, deathcoreiem tur pārmet par to, ka, nu, kā var metal, tur hardcore, beat un ko tur, bet ja mēs, ja tas cilvēks kaut ko zina par metal, tad viņš to neteiks, tāpēc, ka thrash metals jau pats par sevi, tas jau izcēlās tieši, nu, jaucot hardcore tur ar metālu un tam līdzīgi, nu, tā kā caur crossoveru, tur punku un tam līdzīgi, un jā, nu, tā kā hardcores metālā vienmēr ir bijis, vienkārši cilvēki parasti piemiet tam acis. Nu jā, un laikam ir jāpiemin, vismaz, nu, no manas puses nezinu, kā tev ar šo visu ir, bet nu, praktiski vai ir šīs tā grupas tā tīri neklausos, tas vairāk tāds uz nostaļģiju veidots un bāzēts tops uz tām dziesmām, uz tām grupām, kuras reāli, kuras veidoja to visu pamatu, un tāpēc jā, kā tev vispār tu vēl tā viņu joprojām regulāri klausies vai īsti ne? Es neteiktu regulāri, bet es šo tad paklausos, bet man arī pārsvarā tas tops balstās uz nostaļģijas, kā jau pēdējā laikā lielākā daļa topi. Nu, tad sākam varbūt. Jā, nu, varbūt tu šoreiz sāc. Nu, labi, tad es sākšu ar grupu, kas, un tev nav jāatbild tagad uzreiz uz šo te manu provokāciju, bet es saku, ka viņa tev būs pirmajā vietā, un es viņus, man liekas, ka man te bija cita grupa, bet es saku, es to aizmiršu, tāpēc es lieku viņus šeit, un uz to brīdi man likās reāli forši, ka viņiem nav tādu tīro vokālu, nav tīrā dziedāšanas, ir tikai tāda skarbāka kliekšana un bļaušana. Un tā ir grupa no Austrālijas Parkway Drive. Tas tajā laikā tiešām likās, ka superīgi, jo bija tāds periods, kad likās drusku pieriebušies tie raudulīgie vokāli, kas tur liek tev justies pārāk emocionāli kā 16-gadīgam tīnim. Un vispār jā, tas likās tā forši un tā agresīvi, un ar to viņi izcēlās. Jā, nu viņi vispār ļoti interesanta grupa. Teiksim, no metalcore grupām, kur šobrīd ir, es teiktu, viņi ir visveiksmīgākie, viņi ir no vienkārši no savu pagraba palikuši par, nu, lielās skatuves grupu, nu, tā reāli, kas ir headliners parasti, jā. Un viņi ir iemācījušies muzicēt caur savu mūziku, un, teiksim, ja tu paklausies pirmo splitu, un ko viņi izdeva ar I Killed the Prom Queen, tur vispār, nu, viņu prasme ir salīdzinoši ļoti maza, un, bet, man liekas, tajā laikā, kad metalcore, nu metalcoream tieši tas metalcore tieši padarīja interesantu, kad tu dzirdi to, nu vienkārši, teiksim, vienaldzību, ja, kad, teiksim, tu nemāki, bet vienkārši dari tāpēc, ka tu to gribi, nu tad, teiksim, tur tād bišķi skarbāka tā attieksme uzreiz tajā
un nenopucēta tā mūzika, un tas bija riktīgi forši, man liekas, man tas pirmās relīzes ļoti pavēra acis šo grupu tieši, lai gan es viņu iepazinu caur citu albumu, bet jā, es par šo grupu bišķi vēlāk parunāšu, un es domāju, ka jā, šī grupa tiešām ir ļoti lielisks metalcore piemērs, un viņiem skanējums vienmēr attīstās un tam līdzīgi. Jā, piekrītu. Nu, kas tev piektais? Jā, nu, man liekas, es mēģināju kaut ko orģinālāku varbūt izteikt. Es nezinu. Es pieļauju, ka šo grupu tad nezināsi, bet grupa saucas Make Them Suffer. Es jau pirms brīža minēju, ka viņi izdeva jūnijā albumu. Bet, jā, nu, šī grupa nebūs priekš visiem. Jo tur ir sieviete, kas dzied, kura spēlē klavieres, jā, nu tur tā kā simfoniskie elementi. Šī grupa ir no Austrālijas arī, viņi spēlē no 2008. Gada. Viņiem ir 4 albumi, viens EP, un jā, no ko es varētu par viņiem pastāstīt bišķi. Viņi šķita man visinteresantākie tādā ziņā, ka viņi jauc, pieņemsim, black metalu savā metalcore'ā, kaut kādas simfoniskos elementus, un vienīgais, kā ar laiku, kad viņiem, teiksim, viņi izdod vēl albumus, viņi palikuši mazliet tādi komerciālāki un tautai pieejamāki, bet savu atmosfēriskumu un agresīvu viņi nav zaudējuši, viņiem varbūt tās vairāk ir kaut kādas deathcore iezīmes un tam līdzīgi, bet black metal elementi pirmajā albumā izteikti parādās, gan bļaušana, gan ģitāras, un jā, pirmais albums 2012. Gadā izdots saucas Never Bloom, tā kā Never un Bloom kā viens vārds, un jā, es tiem, kuriem patīk metalcore un black metals, šo noteikti vajag iztestēt albumu. Jā, grupa noteikti, ka ir zināma, un ar to, ka ir zināma, es domāju to, ka man playlistā bija viena viņu dziesma ar nosaukumu Widower vai kaut kā tā, bet neatceros, ka gan tur būtu sieviete uz vokāliem, manuprāt, ka tur vīrietis dziedē, nu, puisis kaut kāds. Nu, primāri jā, bet šatad tur viņiem tā kā to sieviete arī tur dzied. Okay. Pēdējā albumā tā varbūt bišķi vairāk. Jā. Es atceros, ka tie albumu noformējumi bija tādi forši viņiem. Bet, jā, nu, teiksim, tas, es nezinu nevienu īsti citu metalcore grupu, kur jauc kaut ko ar black metal, bet es tev noteikti ieteiktu to pirmo albumu noklausīties. Vai vismaz dziesmu Never Bloom. Tad, jā. Nu, tur varbūt jau pat var strīdēties, ka kaut kas uz deathcore pusi velk, ne? Jā, var, mierīgi. Nu, deathcore tur arī ir kaut kādā ziņā. Nu, pēdējā albumā, man liekas, tā bišķi izteiktāk. Nu, labi, tas tāds darbs žanru policija, protams, bet tad turpinām ar ceturto vietu, un šī ir vienīga grupa no šī te topa, kuru ir sanācis redzēt dzīvajā, salīdzinoši pavisam nesen, un dabūt atkal kaut kādas tādas līdzīgas sajūtas, un protams, ka Bullet for My Valentine var, protams, ka atkal strīdēties, vai tas ir metalcore vai nav, bet manuprāt, ka tie pirmie albumi un it īpaši Scream, Aim Fire, nu tas ir viens no labākajiem metalcore albumiem, kāds vispār ir. Atceros, ka kaut kad skolā, varbūt, nezinu, tur piektajā, sestajā klasē, pirms gāju uz mājām kaut kāds viens čalitis visu laiku bija tāds, kurš bija pāris klases vecāks. Viņš visu laiku staigā ar austiņām un kaut ko viņi tur savā starpā runāja, un es dzirdēju, ka viņš kaut kādam savam draugam teica, iešu mājās un iemučīšu Bullet for My Valentine, un es domāju, ka kas tas vispār ir, ka tas izklausās tā nereāli smagi, nu jo tajā laikā es, protams, nezināju vispār par to, bet pēc tam, kad tu pamazām tās dziesmas dzirdi, tur visādās spēlēs un tur wrestlingā varbūt iespējams, ne, varbūt ka jauca, bet nu, šo te grupu tāpat visi zina, un tur maskas ir jāskaidro, es domāju, ka arī ikoniska diezgan grupa žanrā. Jā, nu, tā jau ir, kad ir īpaši tās grupas, man liekas, nu, metalcore-īgās un ņumetalīgās grupas, kuras bija 2000. Gados, tad
viņas ļoti savu popularitāti iegūt tieši caur video spēlēm. Arī tādi metalcore grupa kā Avenged Sevenfold. Un jā, es teiksim, es Bullfrog arī caur video spēlēm uznēju. Viņi bija gan wrestlingā, gan sacīkšu spēlēs. Un tā kā, nu, man liekas, ka tās grupas tādā veidā daudzi, tiešām daudz cilvēku arī atklāja un iepazina smago mūzikas pusi. Un jā, nu man ceturtajā vietā ir grupa Mismejai. Un es domāju, ka šī grupa no klausītājiem varētu būt vismazākai auditorijas daļai, jo viņa ir, teiksim, no visticamāk no visām šīm grupām, ko mēs sauksim ar to visstereotipiskāko skanējumu, no kur, teiksim, tas metalcore stereotipiskais skanējums plus kaut kādas tādas mazliet cheesy dziedāšanas, jā, nu tur tāds, tur ir viens čalis, kas bļauj, viens čalis, kas dzied, un jā, nu, viņi ir no Amerikas, spēlēja no kaut kādā 2007. Gada, un, nu, viņu tas tā kā savs, tas skanējums, nu, pirmajos divas albumos bija ļoti stereotipas, bet trešajā albumā A Heart, kurš izdodas 2012. Gadā, viņš tā kā, nu, ar to albumu viņi to pārveidoja tā kā par savu skanējumu, man liekas, un jā, nu, tas tāds, nu, ja patīk tādas bišķi netik stipras tās vokālas, jā, nu, tur tāds bišķi maigākas, tad es domāju, ka šī grupa varētu patikt. Un viņi arī uzstājās, un nesam melnie piekdienā, bet cilvēki ir laikmīpši daudz, nezinu, par šo grupu. Jā, līdzīgi arī, ka ar Make Them Suffer arī viena dziesma man bija playlistā ar nosaukumu Hey Mister, varbūt ir tāda viņam dziesma vai kaut kas tāds. Hey Mister, tā ir Mismejai dziesma, jā, tā ir viņa visticamāk populārākā dziesma, un tā ir no tā albuma, ko es ieteicu, no, kas tas A Heart. Bet jā, viņi ir kopumā izdevuši sešus albumus, vienu EP, un viņa pēdējais albums bija 17. Gadā. Jā, nu tā likās forša tāda, arī tam laikam diezgan smaga dziesma, tīpaši tas nobeigums, tā kā, jā, tas tāds stereotipiskāks metalcore, bet es tā baigi daudz viņus tā arī, laikam, tur neklausījos. Bet tā jau laba viņa ir, protams, kas savam žanram, jā. Tad, nē, bet trešā vieta tagad mums ir, un tā ir grupa, kuru tu pirms pāris brīžiem tā pieminēji, un atkal var strīdēties, tas ir metalcore vai nav, bet manuprāt, ka pirmie divi albumi tas atkal ir tāds perfekts piemērs šim te žanram un tāds labs, varbūt, sākums arī, un tā ir grupa Avenged Sevenfold. Es nezinu, vai es viņus tagad gribētu redzēt dzīvajā, jo es pieļauju, ka no tām pirmajām dziesmām viņi spēlē, nu, super maz kaut ko, un tas jaunais materiāls tā īsti neinteresē, bet, nu, kā mūziķi tur visi ir super talentīgi, un tie pirmie divi albumi Sounding the Seventh Trumpet un Waking the Fallen, kas tika izdoti kaut kad 2000. Gadu sākumā, ja nemaldos, tad turpat pirmā albumā kaut kāds black metala vokāli ir tāda drusku, tāda maza drusku šķipsniņa tam visam, tāpēc es īsti neredzu, kāpēc, lai kāds tā baigi atklāti heitotu kaut ko tādu, bet nezinu, man likās tā baigi forši tie melodiskie piedziedājumi, tā tīrā dziedāšana tādā savā ziņā nav baigi raudulīga, tāda varbūt spēcīga savā ziņā kaut kāda, bet jā, kā tev šī grupa? Jā, man ir ļoti patīk, man visi viņa albumi patīk. Man, teiksim, man varbūt tās pat mazāk patīk tas, kas notika vidusdaļā, bet man patīk sākotnēji un uz beigām ejošie albumi. Bet viņi vispār par žanriem visu kaut kur peld. Viņiem arī 13. Gadā tas albums, kas iznāca Hell to the King, tas arī bija baigais, tas jau vairāk tikai uz heavy metal gāja. Tas, nu jā, es nezinu, man pilnīgi viss, ko šī grupa izdod pa lielam patīk, arī pēdējais albums, es domāju, es obligāti iet uz viņu koncertu, ja būtu iespēja. Un, jā, es īstenībā šo grupu arī apsvaru, un tāpat es kā Bullet savā topā liek, bet viņa tomēr manā topā neparādīsies. Ok. Jā, nu man trešajā vietā ir grupa After the Burial, un
Jā, nu šī tāda, es nezinu, man liekas, viņu sākotnēji klausoties varētu tā kā būt grūti iepatikties. Viņi, teiksim, ja kāds zina, kas ir no Sumerian Records un kāds ir tā labela tipiskais 2000. Gadu skanējums, tad viņi var nojaust, kā, kas būs šajā albumā sagaidāms, funus albumā, bet grupā. Un, piemēram, viņi varētu būt līdzīgi grupai periferī un tam līdzīgi. Bet jā, nu man viņi šķiet interesanti ar to, ka viņiem tas brīžiem parādās augstas vokālas un tur augstas notis un ģitārās. Viņi ir tā grupa, kur ir, teiksim, zinām, ir spilgtām astoņstīgu, deviņstīgu ģitārām. Viņi ir no Amerikas, spēlē no 2004. Gada. Šķiet, ka viņiem visās relīzēs ir bijis savs raksturīgais skanējums. Man 2013. Gada albums Wolves Within ir viņu populāri tāds augšgals. Pēc tā sekoja ģitārista nāve, pašnāvība. Un, manuprāt, tad viņi sāka zaudēt savu originalitāti. Bet, ja man būtu kāds albums jāiesaka, es ieteiktu 10. Gada albumu In Dreams, tā kā sapņos. Tā atkal, man liekas, tāda grupa, kas uz tādas līnijas starp metalcore, starp deathcore, tā īsti nav skaidrs, vismaz no tā, ko es esmu dzirdējis, ne? Ja, nu, pēdējā albuma noteikti vairāk iet uz deathcore, bet es domāju, ka tas, kas notiek līdz kaut kādam 13. Vai 15. Gadam, tas vairāk noteikti metalcore. Laikam, Lost in the Static, tāda vienīgā dziesma, ko es zinu. Viņa... Tā ir jau no jaunajiem albumiem. Man liekas, tā ir no 16. Gada albuma. Un viņiem, jā, vispār, viņiem ir, to pateikšu, 6 albumi, viens EP, un pēdējais albums 19. Gadā izdots. Un, man liekas, otrais albums viņiem ir izdots divas reizes, un katrā reizē bija cits vokālists ierakstījis to albumu. Tā kā, tu var teikt, 6,5 albumi. Labi, tad esam pie otrās vietas, un grupa, kas sākumā bija deathcore, tad viņiem bija tādi vidus metalcore zelta laiki, un tagad viņi ir kaut kāds poproks, nezinu, vai kaut kas tāds tur varbūt ir jau nojauta, kas tā par grupu. Tas varētu būt In Flames, vai? Nē, nu tā ir Bring Me the Horizon. Tas jau vispār tur ir, tas ir, es pat neiedomājos, ka tik lielās galībās, bet jā, nu tas ir vispār tāds, mani viņi sen jau pazaudēja šī grupa, nu, man tas pēdējais release galīgi neinteresē. Nu, jā, es arī piekrītu, bet kā jau es arī teicu par tām iepriekšām grupām, nu piemēram, albums Sempiternal, manuprāt, ir nu, tik perfekti vispār, cik metalcore vien var būt nospēlēts, un tur arī ir tie, nu, tās dziesmas ir baigi tādas, baigi, nezinu, ikoniskas bezmēles, vai tā visa albuma garuma, un tā grupa, jā, protams, ka viņi tagad, es nezinu, palikuši super komerciāli, bet tas laikam arī, tad, kad viņam bija tas deathcore, metalcore periods, tas bija tas stereotipiskais tādi, tievie, tādi puiši, kas izskatās pēc meitenēm, visi aptetovēti ar īsajiem krekliem, ar garajiem matiem, un tas, laikam, arī šis te imidžs, laikam, visticamāk ir radījis šo tādu naidpilnu attieksmi pret žanru, bet arī grupa, kura, ja spēlētu dzīvajā, nezinu, vai tagad būtu tik liela interese, varbūt, ka tā tīri, uz to, es nezinu, 2-3 dziesmu dēļ, vai būtu vērts turien iet, Bet jā, nu tā tad arī visiem zināma grupa. Jā, nu es atdies vai ietu, varbūt es jau kādu meitenu aizvauktu, bet, nu jā, man teiksim, es šo grupu vispār uzzināju caur dziesmu Shadow Moses, un tā ir riktīgi labs gabals, un tad es tur atradu viņu to deathcore albumu, kas bija pirmais, un jā, nu, tur, man liekas, ka es neatceros godīgi sakot, kāda bija tā albuma sacība, bet, man liekas, pēc tā minēta albuma, es tur vairāk neko īsti nezinu no viņiem, kas tur labs iznācis. Jā, man otrajā vietā ir grupa Architects, tā kā arhitekti, un viņi ir no Anglijas, spēlē no 2004. Gada, un jā, nu
šī grupa vispār tāda ļoti, teiksim, es viņu varētu noraksturot kā karuseli, ja, ja viņiem ir nu, reāli visādi gājas, un es teiktu, ka viņu, nu, viņi sāka sevi atrast kaut kur 2009. Gadā, nu, savu, un tas, nu, viņi to skanējumu ar to albumu Hollow Crown, pēc tam viņi savu skanējumu, nu, tā nostabilizēja, var teikt, vai izveidoja, un kaut kur 13. Gadā ar albumu Daybreaker, un jā, nu, tur tad viņi eksplodēja ar savu 14. Gada albumu Lost Forever, Lost Together, un, nu, tas ir vienkārši, man liekas, viens no labākajiem metalcore albumiem, un šī grupa ļoti savdabīga metalcore grupa, viņa, es pat nevaru tā viņu noraksturot, viņa bišķi tāda tehnoloģiska, bet tajā pašā laikā nenormāli agresīva, varbūt tas viena no agresīvākajām metalcore grupām. Bet jā, nu, tad viņiem pienāca 16. Gadā ģitārista Toma nāve, un es teiktu, ka viņi, nu, tā kā palika stiprāki ar to nozīmīgāki un emociju pilni, nu, viņi nākamie albumi nenormāli emocionāli, un vienmēr cilvēki par koncertiem ļoti labi izsakās, un tur citreiz pat saka, ka izmaina viņu dzīves un tā, nu, bet vienmēr, kad skatās tos koncertus, tur vienkārši pilns pulss ar cilvēkiem, kas raud un tam līdzīgi, nu, nu, ļoti tāds, jā, nu, ļoti emocionāli skarba grupa, tad, es nezinu, man viņa ļoti patīk. Jā, tā vienmēr tāda grupa, kas kaut kur sānu redzēja, bija vienmēr, it kā viņa bija blakus, bet nekad īsties tā viņus arī beigi neklausījos, un pat šoreiz tev laikam pat vienas dziesmas nosaukumu nepateikšu, bet jā, tas stils apmēram ir zināms, jā. Tas tāds nu, smags un tāds emocionāls diezgan tas. Un viņiem ir 8 albumi, viens splits, 18. Gadā bija pēdējais albums. Jā, nu tad sanāk, ka mums ir palikušas pirmās vietas. Jā. Tā. Ok, protams, ka... Mums sāk viss kļūt ļoti profesionāli, tāpēc, jā, pirmā vieta ir grupa, kas... Vispār es laikam šajā topā to saku par katru grupu, bet tas ir tā arī apstrīdami tīri, vai viņus var pieskaitīt šim te žanram vai nē. Te jau principā cilvēki dažreiz pat strīdās, ka tas varbūt aiziet kaut kas vairāk uz melodiskā desmetāla pusi. Un starp citu vispār vēl varbūt pirms mēs pieķeramies pirmajā vietā varbūt pāris tādi saucamie pieminēšanas vērtās grupas, tad grupa August Burns Red arī kaut kas līdzīgs varbūt Parkway Drive tādā ziņā, ka vismaz viņiem tajos pirmajos albumos nebija tīrā dziedāšana, tas arī piedeva klāt tādu drusku smaguma efektu. Heaven Shall Burn arī kaut kas vairāk jau uz melodiskā desmetāla pusi, bet tāda agresīvā vācu grupa. Kas varbūt tev tādas grupas, kas netika topā? Nu, tās jau iepriekš pieminēja, tas bija Bullet for My Valentine un Avenged Sevenfold, bet jā, tās tavas minētās, tas noteikti arī ir labas, un es tā īpaši neiedziņu, nu, teiksim, neatlasīju veselo čupar grupām, man aptuveni bija skaidrs, nu, teiksim, labi, vēl Killswitch Engage varētu pieminēt noteikti, un, jā, nu, es tā, nezinu, īsti vairāk lielie vārdi tā neturošo brigalvā. Nu, labi, bet tad par to pirmo vietu, un, ja es pareizi sapratu, tad šīta grupa tev īsti tā baigi daudz neko nenozīmē un ar tevi neizdara, bet noteikti, ka šīta gan būtu tā grupa, ko es vēl joprojām labprāt redzētu dzīvējā par spīti tai viņu arī pretrunīgai situācijai, viss, kas ar to vokālistu ir noticis, bet grupa ir As I Lay Dying, tas ir tāds, manuprāt, nu, viena no smagākajām metalcore grupām, kāda vispār ir, es atceros, ka tā bija kaut kāda laikam 10. Klase angļu valodas stunda, nu, es neuzskatu sevi ne par kādu baigu angļu valodas ekspertu, bet, nu, tas materiāls bija diezgan viegls, tāpēc parasti sēžot pēdējā solā, tur pārsvarā tika telefons spaidīts, un es vienā dienā to nosaukumu kaut kur internetā biju redzējis, un vienkārši novilku kaut kādas tur random dziesmas un paklausījos, un tas vienkārši tas bija tāds klikšķis, kas prātā vienkārši pārslēdzās, un
tas likās super, super spēcīgi, kā viņiem tas viss sajiet kopā, it īpaši, nu, viņi tā kā skaitās, laikam, tāds kristiešu metalkors, un tās tādas iedvesmojošās lirikas, kas iet kopā ar to, tā dziedāšana tīrā tiešām, viņa tāda spēcinoša, un ir, nav varbūt, nu, labi, varbūt ir drusku raudulīga, bet ne tik stereotipiski, tas tiešām tev bez mazliet gribas pašam tā kā sākt līdzi bļaut. Un, jā, nu tās albumus es toreiz tā baigi neklausījos, bet An Ocean Between Us, laikam skaitās tāds viņu ikoniskākais albums, bet nu, tā ir baigi superīgā grupa, tur nu, jā, tu tev laikam baigi daudz nav ko par viņiem teikt. Jā, nu, vārds noteikti ir dzirdēts, vienmēr, kad tiek runāts par metalcore grandiem, šī grupa tiek minēta, bet, jā, es viņus tā īsti nekad nesu klausījies, un neko arī daudz par viņiem nevarēšu pakomentēt. Tad jā, nu man pirmajā vietā ir grupa Parkway Drive, kā jau to uzminēju. Nu jā, nu šī grupa ir viena no tām, kurā ļoti nostiprināja manu interesi par mūziku, un kura man, tiksim, pabakstīja rakties tālāk pa metālu dzīlēm. Un jā, nu viņi ir no Austrālijas, kā jau minēju. Viņi spēlē no 2003. gada. Viss aptuveni ir vienā periodā saukušas taisa piefiksējas. Un šie ir izdevuši 6 albumus, vienu EP, 2 splitus. Pēdējais albums bija 18. gadā. Un, kā jau minēju, viņi ir principā visveiksmīgākie nu, metalcore palikuši un lielā skatuves grupa. Un jā, nu, ja man būtu jāizsaka kāds albums, es varētu ieteikt vairākus, bet tas, kas mani piesaistīja šai grupai, tas būtu Deep Blue, kurš ir 2010. Gadā izdots, un tur arī ir visi tie kraukšķīgākie un smagākie tie riffiņi un tādas lietas. Paga Carry On bija Horizons albumā, vai kur viņa jā, bija? Jā, tas bija no Horizons. Jā, nu tā ir tāda, saka, nu, mēs jau tā mazliet pirms tam arī parunājam, bet man likās baigi piesaistoši, ka viņi tomēr izvēlās to tīro dziedāšanu tur nebāst, nu, vismaz tajos pirmajos albumos, un tas tā automātiski viņus uzmeta tādā smagākā līmenī, tā kā, jā baigi kvalitatīva grupa tomēr. Viņi arī tāda ļoti vasarīga, nu, man, teiksim, ja man jādomā par vasaru, Parkway Drive noteikti tā grupa, kas man asociējas ar vasaru, un jā, nu vispār metalcore kā tāds arī diezgan tāds vasarīgs metal žanrs, manuprāt. Nu ir, jā, tur ir tā sajūta ar riffiem vispār, un tāda vasarīga ir jāpiekrīt. Tā, nu jā, nu mēs esam jau krietni te pārsnieguši stundu, un mums te ir vēl palicis vesels segments, ko mēs darām ar tām lirikām, atstājām uz citureizi, vai tomēr nemam šodien? Es domāju, ka mēs varētu citreiz par to parunāt. Labi, bet varbūt tad kaut kas par gaidāmajiem albumiem, ko tu gaidi visvairāk šomēnes. Jā, nu jūlijs man tāds diezgan pasaules palicis, godīgi sakot. Man ir tikai pierakstīts Static X Project Regeneration, kurš iznāk 10. jūlijā. Tas ir pēc 5 dienām. Fucking beidzot! Pagad, tu tā teici, ka viņš bija pārbīdīts kaut kur uz rudeni. Es nepareizi nolasīju, amerikāņiem tie datumi rakstās savādāk. Viņi raksta pa priekšu mēnesi, nē, viņi raksta, nu jā, viņi pa priekšu raksta mēnesi, tad datumu, tad gadu. Es izlasīju otrādi. Un jā, tad, nu, bet es 2 gadus gaidīšu to silbu albumu. Jo, liekas, es jau, man vairs tā interesi jau bišķi ir izdzisusi, jā. Un man atnāca ēpasts, ka viņi ka ir izsūtījuši to tur albumu, tā kā viņš beidzot nāk pie manis, bet nu, jā, nu viņi visādas tīzeras tur pumpē Facebookā, un tad es domāju, ka šis būs noteikti ļoti interesants albums, un pirms 2 dienām jūlijā ir jau iznāca vienai vietai grupai EP, grupa ir Grunts, viņiem pirmais EP, Sārta dzīle, Sārta zeme, bet par to tad jau mēs parunāsim nākamajā mēnesī. Vairāk es neesmu neko citu piefiksējis no citām grupām. Nu, tā ir baigi laba ziņa, to es tā grupa man diezgan baigi interesē, es praktiski neko par viņiem nezinu, bet tās, ko es esmu par viņiem dzirdējis, tā ļoti gribas viņus paklausīties, tā kā
šis noteikti ir tāds obligāts materiāls, bet tādu grupu Orbit Culture, zini? Izklausās jocīgs nosaukums. Nu, diezgan jocīgs, varbūt interesants nosaukums, bet sveicieni arī un šautauts Ilzei Kotei un vēlreiz liels paldies par visiem iespējamiem atbalsta veidiem, tad viņa padalījās arī ar šo te grupu un tā ir, es arī nebiju godīgi sakot ar tādu pazīstams pirms tam un Metal Archives viņi tā kā ir ar tādu nu, žanru rakstī tikā death, thrash metals, nu bet wow, kas notiek? Slēpies. Žanru policija, inspektors Solīs, nu jā, bet kad es viņu sāku klausīties, man vairāk tā kā vilka uz kaut kādu desmetālu ar tādu baigo industriālo pieskaņu, tāda masīva viņiem skaņa un tāda diezgan interesanta un viņi izdos savu albumu, a vispār nelaikam tas albums kaut kad augustā tikai nāks ārā, tā kā par to mēs varbūt parunāsim drusku vēlāk, bet... Bet bija tāda, nezinu, man Death Trash tur kaut kā nesaklausījās, varbūt tas viņiem kaut kādos sākuma albumos, bet tas tāds industriālais death metals vispār, cik ļoti tu kaut kādas tādas grupas pazīsti klausies? Nu, tā tikai viss, varbūt tas būs izteiktākais industriālajākos klausos, bet nu, es vēl Fear Factory klausos, un tā kaut kā īpaši neesmu ieracies industriālajā. Nu, skaidrs, bet jā, vispār man ar laikam tā ar jūliju patukši drusku vairāk, tie nosaukumi tomēr ir augustā vismaz uz šo te brīdi. Nu, nebūs brīnums, ja sal neizdos kaut ko jaunu, jā. Bet vispār... Jā, augustā vēl ir Karkas, it kā plānojas izdot kaut ko, un Black Crown Initiate arī. Jā, nu tas viss ir augustā, tur ir vēl visādi labi nosaukumi, par ko mēs parunāsim, tad... Tad jau sanāk, ka pēc mēneša, bet nu, kaut kas vēl varbūt. Nē, it kā pagaidām tas laikam arī viss. Es arī esmu pasūtījis mikrofonu, tā kā kaut kad rīzumā manā pusē arī kvalitāte uzlabosies. Palielam tas arī viss. Kas tur ar to Metal Market darās? Solās kaut kas plānojas vai pagaidām īstenā? Pagaidām pilnīgi neko neesmu dzirdējis, tā kā varbūt tās šovas arī vēl īstenīgs nenotiks. Tā kā, man liekas, ka tas viss varētu parādīties festivālā, tur jau tāpat tās bodītes ir atvērtas, un tā kā, tur arī varēs cilvēki vis kaut ko sapirkties. Jā, īstenībā par festivālu tad runājot, un ko var gaidīt no mums tuvākajā laikā, tad kaut kad arī šīs nedēļas beigās varat gaidīt tādu sarunu interviju ar kādu no festivāla dalībniecēm, tas tāds tagad mazs tīzeris, bet tad arī jau pavisam drīz tuvojamies tiem 100 sekotājiem, klausītājiem, un tad, kad tas notiek, tad, protams, ka arī laižam gaisā speciālo jubilēs epizodi par tiem mīļākajiem un nozīmīgākajiem albumiem, tā kā droši nekautrēties un padodiet šo tālāk saviem draugiem, onkuļiem un masīcām, kuriem šī mūzika arī ir sirdī tuva. Un tad, jā, visticamāk, ka arī būs kaut kāda vēl sērija šomēnes, bet nu, bet viņa būs tad, kad būs, bet pagaidām tad paldies par klausīšanos, kā vienmēr turpiniet klausīties labu mūziku, turpiniet klausīties 3M podcastu un tiekamies pavisam drīz. Atā! Čau, čau!